Re! Viss ēters ir te! Latvijas Universitātes cietvielu fizikas institūtā izstrādāts inovatīvs un ļoti ātri darbīgs termoelektrisks starojuma sensors. Ar tā palīdzību iespējams mērīt infrasarkanā starojuma intensitāti. Šis sensors ir ļoti ātri darbīgs, un viņš spēja reģistrēt ļoti ātrus lāzeru impulsus, kādi parasti tiek izmantot, piemēram, lāzeru ķirurģijā. Un ir spektrālie diapazoni vai tādi lāzeri, kurus tos impulsus atsevišķi nomērīt nevar. Līdz ar to tie tiek mērīti integrēti lielā laikā šie un ir iegūtas vidējās vērtības, kas principā darbojās, bet nav sevišķi labi, jo lāzera intensitāte no viena impulsa uz otru mēdz mainīties. Un tieši šo problēmu zinātnieki ir atrisinājuši. Latvijā izstrādātais sensors darbojas 1000 reizes ātrāk kā šobrīd tirgū pieejamie. Šis ir pirmais ļoti ātri darbīgais sensors, kas ļauj strādāt reālā laika režīmā. Jūs varat nomērīt tajā pašā brīdī, kad šis impulss ir parādījies. Latvijā radītais sensors būs noderīgs nevien medicīnā, bet arī, piemēram, metināšanā un lāzera gravēšanā. Vienkāršiem vārdiem sakot, spējot kontrolēt un nodrošināt precīzu un nemainīgu lāzera jaudu, netiks piedzināts tas, kam nav jāpiedeg. Šis sensors darbojas uz termoelektrisko efektu, kas tiešā veidā siltumu pārvērš elektroenerģijā. Šajā gadījumā mēs konkrēti izmantojam temperatūras gradientu, temperatūras starpību, kas mums rada elektrisko spriegumu. Sensoru pamatā ir unikālas materiāla īpašības, kas iegūts to veidot no ļoti plānām kārtiņām. Materiāls radās no cita pētījuma, kurā tika mēģināts radīt nanoģeneratoru, kas no siltuma ražot strāvu. Ģenerators nebija pietiekami efektīvs, taču kas vienā pētījumā ir defekts, tas citā pētījumā kļuva par efektu. Šī sensora izmantošana ļautu precīzāk kontrolēt lāzerus, un tas nozīmē, ka vēl precīzāk varētu kontrolēt, jeb, ja mēs skatāmies šo pašu gravēšanu, tad vēl precīzāk veidot šo gravēšanas procesu, jo spētu kontrolēt lāzera stabilitāti, respektīvi katru impulsu. Jaunais Latvijā radītais produkts ir patentēts un to jau tuvāko gadu laikā plānots arī komercializēt. Mēs esam noslēguši licences līgumu ar samērā lielu optisko instrumentu un komponentu piegādātāju firmu Torlabs. Institūtā spriež, ka jau šā gada beigās klientiem visā pasaulē jaunais sensors būs pieejams. Tikmēr lāzerķirurģijā to varētu sākt izmantot pēc gada vai diviem. Ulds Birziņš, Ivo Veiss, Latvijas televīzija.